Valsts aizsardzības dienesta trešais iesaukums paredzēts 2024. gada jūlijā. Dienests ilgs 11 mēnešus sauzemes spēku mehanizētā kainieku brigādē, Ādažu militārajā bāzē. 18 līdz 27 gadus veci jaunieši aicināti pieteikties līdz 1. decembrim. Mēs no viņiem sagaidām tikai pozitīvu attieksmi un vēlmi atrasties šeit un dienēt. Jau pārējās visas īpašības, fiziskā sagatavotība, mentālā noturība, to visu laika gaitā šeit viņi arī apgūst. Un mums ir galvenais pozitīva attieksme un vēlme dienēt un būt sastāvs no mūsu ģimenes. Ādažu militārajā bāzē jau trešo mēnesi dienē pirmā iesaukuma puiši. Virssaržants uzsver, viņos visos ir jūtams cīņas spars un tas ir galvenais. Vairāk vai mazāk mēs to visu vērtējam pozitīvi, jo mums gan ir karavīru pieplūdums un ļoti labi, mēs kā tagad redzam, viņi integrējas apakšvienībās kopā ar profesionālo dienestu karavīriem. Un pirmā iesaukuma karavīri izturējuši pamatapmācības un devuši karavīras vērastu, nu darbojas kādā no apakšvienībām. Katrs pieteicies ar savu mērķi, kāds patriotismu vadīts, kāds, lai izaicinātu sevi. Taču visi kā viens teica, ka nenožālo savu izvēli. Atbalstīja ļoti vecāki un māsa, kura teica, ka nu, šī aizklausa pēc foršas idejas, varbūt tu viņu vari arī tiešām iziet līdz galam un tā. Un es arī saņēmu nu, tur komentārus no draugiem, ka kāpēc tā dari, ko tu dari, nu nē, taču tev nevajag, tas ir gads izmests ārā. Es kaut kā viņiem nepiekritu un es vēl parāvu vienu draugu līdz. Labāk pieteikties tagad nekā vēlāk, jo varbūt tas vēlāk jums sakritīs kaut kā dzīvē ar tādu brīdi, kad jums tas nebūs tik izdevīgi. Jo tagad nav tik daudz atbildības, tagad nav tik daudz lietas, nu kā kuram, protams, nav tik daudz lietas, kas jums jādara un tas ir īstais laiks. Militārajā bāzē satikām arī Bruno, ar kuru runājām pirms diviem mēnešiem, brīdi pirms viņa dotā karavīra zvērasta. Lai gan viņš vēl joprojām pārdomā vai stāties profesionālajā dienestā, pašlaik tā ir viena no galvenajām karjeras izvēles iespējām. Tagad mēs ikdienu jau vairāk pielīdzinās profesionālajā dienesta karavīriem, kur mēs principā varam ierasties no rīta un vakarā braukt mājās, tā kad neesam šeit kazarma režīmā visu laiku, ja vien ļoti slikti neuzvedās. Ja kādam vēl ir šaubas, pilnībā es saku, ejiet, dariet to, vispār nevienu sekundu no šī laiku šeit pavadīs nenožēloju. Pagājušo nedēļu Ādažu militāro bāzi apmeklēja arī valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Viņš apskatīja bāzi un tikās ar karavīriem. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.